Re, viss ēters ir te! Pēdējos gados jau ir ierasts, ka Latvijas valsts meža ļauj ikvienam iedzīvotājam nocirst vienu Ziemassvētku eglīti valsts mežā. Rīta panorām tie, kas ar vecumnieku iecirkņu mežkopi Monvīdu Strautiņu, kurš stāsta, kur valsts mežos eglīti ir atļauts zāģēt. Zāģēt mēs viņu drīkstam lielajā mežā, ceļa malās, trasēs, uz grāvju trasēm, elektrolīnijām. Pirms zāģēšanas ir jāsaprot, vai atrodamies valsts mežā. Rīgas mežos un privātajos mežos eglītes zāģēt nav atļauts. Lai saprastu, ka mēs esam valsts mežā, vieglākais ceļš ir izmantot mobīlo aplikāciju, ko mēs ielādējam vai ir ielādēta telefonā. Ja ar tehnoloģijām esat uz jūs, tad atliek vai nu laicīgi mājās izpētīt kartes vai arī orientēties pēc apzīmējumiem ceļu malās. Iebraucot valsts mežā, valsts meža robeža ir atzīmēta ar horizontālu dzeltenu platu līniju uz kokiem. Ir arī pie ceļiem ceļa zīmes ar norādījumu Latvijas valsts meža. Nu, un ir arī uz lielākajiem būvētiem ceļiem ceļa nosaukumi. Valsts mežos atļauts zāģēt tādas eglītes, kas augstumā nepārsniec 3 metru garumu un kuru celma caurmērs ir mazāks par 12 centimetriem. Vēl der atcerēties, ka ne visās vietās valsts meža teritorijā eglis drīkst zāģēt. Šeit ir klasiska egļa jaunaudzīta, kur cilvēkiem ir ļoti liels kārdinājums viņā ieiet un pastaigāties priekš Ziemassvētkiem kaut ko atrast. Bet kategoriski mēs to nedrīkstam darīt. Jārēķinās, ka tuvāk lielajām pilsētām skaistu eglīti atrast būs grūtāk, jo tieši tajās vietās visvairāk cilvēku meklē kāroto Ziemassvētku rotu. Visprātīgāk savu eglīti ir noskatīt jau vasarā vai rudenī. Sēņotāji, kas ir aktīvi rudenī pa sēnēm, meklē baravikas, tie arī jau atrod laicīgi Ziemassvētku eglīti. Nu, tik atcerēties, kur viņi ir. Izskatās, ka būsim atraduši. Jā, tīrs sniegs, lai tiekam līdz pašai zemē nozāģēt, lai nepaliek liels celms. Vieglāk būs ar zāģi, nevis cirvi. Ja nepieciešams, eglas apakšējo daļu pēc nozāģēšanas vēl var noīsināt. Jāizvēlas tik liela egle, cik varam ievietot savā transporta līdzeklī un pēc tam mājoklī. Ir iespēja kādā segā vai plēvē ar tīšanu ietīt mašīnā, lai skujas nesabirst. Nu, šobrīd mums ir tikai aukla. Mēģināsim tikt ar to galā. Sasiesim, lai viņa kompaktāka būtu. Ar zariem ir uzmanīgi jābūt sala laikā. Lielākā sala laikā ir eglē zari ļoti trausli. Mājās egle visilgāk kalpos tad, ja tā būs nozāģēta pavisam īsi pirms Ziemassvētkiem. Nesam eglīti pēc iespējas tuvāk tiem svētku brīdim. Un uz siltajām grīdām mēs pie radiatoriem neliekam ātri nožūst. Nu, un šobrīd var iegādāties egļu kājas ar piltnēm apakšā. Nu, tur var ūdeni ieliet, var teiksim mitrs smilts. Nu, no bērnības atceros, tēvs vienmēr nesa no pagraba lūbrības bieti lielu. Tā griez uz pusēm un to egli stiprināja tenī bietē iekšā. Vēlot priecīgus Ziemassvētkus, Ulis Birziņš, Uvis Burjāns, Latvijas Televīzija.